vienlaicīgi līs. Iespējams, svētdien un pirmdien Latvijas karst plašāks lietus. Brīvdienas gaisa temperatūra nepārsniegs 15 grādus, zem lietus mākoņiem svētdien arī dienas laikā tā var noslīdēt līdz plus 5 grādiem. Savukārt, nākamās nedēļas vidū un otrajā pusē pastiprinoties anticiklona ietekmē, gaisa temperatūra var paaugstināties līdz 18-22 grādiem, vēsāks laiks būs piekrastē. Līdz 30. aprīlim PetCity veikalos un PetCity LV precēm tava ķepaiņa skaistumam un veselībai atlaides līdz 20%. No kvalitatīvas barības un gardiem kārumiem līdz šampūniem bija snīkstātiem kažkociņam. Neatradīsti visu vajadzīgo kāroto. Iepērcies arī internetu veikalā PetCity LV. PetCity. Mīluļiem. Kupaties mīlu. Sēklām 40, visam mēslojumam 30% atlaide. Pērc internetā, veikals dārzam LV. Gudrie septiņreiz nomēra un vienreiz nogriež. Bet vēl gudrāki, vienreiz lejupielādē Neste mobilo aplikāciju un ietaupa gan laiku, gan 7 centus par katru degvielas litru. Izmēģini Neste mobilo aplikāciju jau šodien un ietaupi vairāk par laiku. Neste. Atlaide spēkā līdz 14. maijam Neste degvielas uzpildes stacijās, norēķinoties ar Neste mobilajā aplikācijā pievienot bankas karti un Neste privātu karti. Pulkstens ir 12 pusdienlaiks. Šodien trešdien 12. aprīlis, vārtiens Vilmainis un Julijs, un minētu vīri. Tāds lēmšies jubilārie mēri.